Sveiki, man sauc Kaspars Lagziņš, un pastāstīšu par savu ideju. Freestyle slēpošanas un snowboard apģērbs. Man prezentācija būs maksimāli līsa, es centīšos iekļauties 5 minūtēs un galvenokārt pastāstīšu par uzņēmumu un produktu, marketinga mērķiem un stratēģiju, mērķu tirgu un ražošanu, izplatīšanu un finansēšanu. Tātad, produkts, vēl viena lieta. Visā šīs bildēs, kas ir šī prezentācijā, ir jau mūsu apģērbs lielāko ties. Protams, ir kāda aksesuāra vai apģērba gabals, kas nav no mūsēm, bet pa lielam ir. Tātad, misija dot freestyle slēpotājiem un snowboardistiem iespēju izskatīties vislabāk, justies vislabāk un slēpot vislabāk. Un tātad, kāpēc šis vispār nepieciešams? Freestyle slēpošana ir sporta veids, kur galvenais, lai triks izstās plūstoši un skaisti, tāpēc viņiem ir nepieciešams īpaši apģērbs, kas ir plats, garš un krāsains. Tad mūsu uzņēmumam sasniegties līdz šim, mēs paši sākām darboties no pagājušā novembra, kad mēs ļoti mazos apjomos eksperimentējām ar dizēniem, piegriezumiem, un pirmie pāris mēneši bija pilnīgs melnais saunums, kad mums nekas labs neizdevās, bet pēc tam jau sāka senāk kaut kas acīmi baudāms. Un ar manu apģērbu jau slēpo trīs labākie Latvijas freestyleri. Tātad mūsu komandā arī atās labajā pusē. Tas ir Edvards Lansmanis, viņš ir mākslinieks, viņš mācās Rīgas mākslas vidusskolā. Un viņš pa lielam palīdzēja arī veidot dizainus, un viņš arī būtu tas, kurš varētu strādāt pie dizainiem. Bet mūsu komandē vēl būtu nepieciešams kāds apģērba dizainers, kurš tieši tajā ir specializējies, un vēl kāds marketinga speciālists. Tātad, kādā veidā mēs panāksim, ka mūsu produkts būs īpašs un labāks par konkurentu? Nu, tas noteikti ir ļoti grūts uzdevums, bet visiem ir zināms, ka Latvijas dizaineri ir traki. Viņiem ir traks idejas nāk prātā, viņiem ir novatoriski jauni neredzēti dizaini. Un šī nozarē galvenais ir, lai uzņēmums saražot kaut ko neredzētu, tad tas viss aiziet. Tā tad. Marketinga mērķi un stratēģija. Nē, viens slēdi pārlecu. Mērķa auditorija, divas mērķa auditorija. Redzam bildē, tas ir jaunieši, kas nodarbojas ar šiem ekstrēmiem sporta veidiem. Viņi pārsvarā ir tie, kas grib iztīties uz kalnu labi, jo ir jau daudz jauniešu, kuriem ir diezgan vienalga, kā viņi izstāsts. Viņiem ir uzskats, ka galvenais ir tikai kāds slēpo, bet nu, kaut kā izveidojies, ka diezgan izklausās diezgan sekli, bet izskats ir ļoti svarīgs šī sportā. Tātad tirgus šī jomā Latvijā un Baltijā ir ļoti šauris, tāpēc galvenais, ko mēs tēmējam, ir ārzemes, jo tur tirgus ir daudz plašāks un konkurenti mūsu galvenie. Nu, viņi ir lieli un spēcīgi un daudz gadu pieredzi, es domāju, kurš nemēģina, kas nemēģina. Tātad marketinga mērķi un stratēģija. Uzskatu, ka te var labi parādīt mūsu marketinga mērķi. Šeit ir 5 slēpotāji no visas pasaules ar dažādu šo firmu apģērbiem. Un tas zilajā jakā ir mūsējais. Un tas arī ir mūsu mērķis visas pasaules tirgu arī kļūt ar laiku kā pazīstamam ražotājam. Tātad marketinga stratēģija. Galvenajā instrumenta, ko mēs izmantosim, būs sociālai tīkli. Tas jau ir standarts mūsdienās. Tad mums būs vašiem savu mājaslapu, bet galvenais, ar ko mēs publicētu nodrošināt, ir man tur pirksts sajūs prāt. sportista sponsorēšana, jo visi slēpotāji un snowboardi skatās video, un tie, kas video ir viņa jauki, un viņi grib līdzināties tiem. Tātad, ražošana un izplatīšana. Mēs paši neražosim, bet pasūtīsim produktu pie firmas, kas ir specializējusi šūšanā, jo viņi šūt kvalitatīvāk un lētāk. Izplatīšana būs, mēs pārdosim vairumu tirgotājiem, un vairumu tirgotāji paši tad sadalīs pa veikaliem. Tad, vēl nevajag tiksies finanses, mūsu projektām finanses ir iespējams gan no kādiem 5000, gan līdz lielam apmēram kādiem 40. Skatoties no tā, cik liels finanses mums ir pieejamas, un
ko mēs vēlamies sasniegt jau pirmajā gadā nopietni darbojoties. Stop. Paldies par... Lai kur man palika pēdējais slaidiņš? Pārlaciņu pār. Nu, pagaidu līdz būs. Va? Nu, tas ir pēdējais slaids. Paldies par uzmanību. Kādi jautājumi?